Rīgā ieradies Dāņu arhitekts un pilsētu plānotājs Jans Gēls. Vērā ņemam autoritāti pilsētu plānotāju vidū visā pasaulē, pazīstams ar savu cilvēkiem draudzīgās pilsētas filozofiju. Paredzams, ka sadarbībā ar viņu tiks plānota arī turpmākā Latvijas galvaspilsētas attīstība. Šodien par to parakstīts savstarpējs memorands. Šī gan nav pirmā sadarbības reize ar arhitektu, iepriekš viņa rekomendācijas daudzējādā ziņā palika neuzklausītas. Turpina Liena Baris Sarmola. Pilsētā jābūt cilvēcīgai. Tā ir pazīstamā pilsētu plānotāja Jana Gēla pārliecība, ar kuru viņš atbraucis arī uz Rīgu. Daudzviet pārvietošanās iespējas tiek pakārtotas automašīnām, tomēr praksi pierāda, tas nav pareizi. Ja mēs paskatāmies uz dzīvei labvēlīgākajām pilsētām, tad jūs ieraudzīsiet interesantu sakritību. Tās visas ir daudz darījušas cilvēkiem, riteņbraucējiem, gājējiem. Un jūs redzat, ka šo pilsētu sarakstā ir trīs Skandinavijas pilsētas, trīs Austrālijas un Jaunzēlandes pilsētas. Un es domāju, ka mēs varētu kādu apsteigt un Rīga varētu ieņemt tās vietu. Plānots, kā Jans Gēls turpmāko gadu laikā sadarbosies ar Rīgu, lai palīdzētu atrast labākos risinājumus, un Gēla padoms esot nepieciešams, lai nepieļaut kļūdas. Lai mēs sasteigti, piemēram, neizdomātu, kādu no ielām atrisināt, teiksim, veloceliņu tur, kur viņam nav jābūt, vai tieši otrādi neuzbūvēt veloceliņu tur, kur viņam ir nepieciešams būt. Tāpēc mēs, jebkura kļūda pilsētā ir ļoti dārga. Tiesa jau 2001. Gadā Jana Gēla vadītais konsultāciju birojs veic pētījumu par Rīgas centra pilsētu vidi un publisko ārtelpu, taču daudzi viņa ieteikumi tā arī palika tikai uz papīra. Lāk, kā norāda organizācijā pilsēta cilvēkiem, drīzāk ir lietas, kas notikušas pretēji Gēla idejām. Apjaunot un ierīkoti tuneļi, lai gan tie ir iedzīvotājiem neērtāki, kā piemēram pārejas. Tāpat pēc renovācijas Brīvības ielā 4 joslu vietā tagad ir 5, kas nozīmē intensīvāku autosatiksmi. Tā velosipēdistiem ir bīstamāka, tie pārceļas uz ietvēm, kas savukārt traucē gājējiem. Daudzas lietas, kas notiek pilsētā, tas jau ir stāsts par domāšanas veidu maiņu. Ne jau tas, ka atbrauks Jans Gēls un viņš būs mums laimes lācis, kurš visu lietas mūsu vietā izdarīs, bet joprojām satiksmes departamentā tā domāšana ir palikusi ārkārtīgi autocentriska, joprojām viņi pilsētu plāno automašīnām un nekas šodien nav mainījies. Kā būs turpmāk, lielāka skaidrība gaidāma nākamā gada pavasarī, kad domes vadība sola pirmos pārmaiņu plānus. Liena Barisa Sarma, Olofs Peršavits, Latvijas televīzija.